Noskārs 2 reizes vairāk par iepriekšējo, es tevi pieminu savos komentāros, saistītās lietas iegūst jaunu nozīmi ar trekniem burtiem, es nomainu savu dzīvi pret jozīgām pārvērtībām, saprast šo pasaulī. Tu mainies uz labo pusi, kad pie dēļņiem ir pielikts rops. Skops tēvs tevi nekad nepametīs, lai katru cenšu šeit viss griežās kājām gaisā, un pacietības mirklis atsavinās no realitātes, jau kuru reizi mani brīdināja par magnētisko vētru attiecībās. Visu uzzināt šim noslēpumam un brīnumu spējas sevi pierādīt. Gatavā produkcija jaucās sīkstajās gaļās, kas pilnas sāls. Nu ietvertajiem patiesības mirkļiem mēs visi mākam rēķināt to naudu. Nav gala santīmam, es metu to augšā, ir ģērbonis ar 2 galvām, kura no tām būs gudrākā. Velti tērē laiku šīm māņu kustībām, pie svētnīcas stūra viņš bija nodurts. Burts pastāv pats par sevi, zilbēs ir samainītas svilpes, kā rugājos pošas vecās sētas, sevi pierādīt uz labo pusi, ejot nesamazinās iekšējā balss, kas saka gatavojies sliktākajam variantam pirms dušas askrien papēžos. Manas rokas grimst asinīs no jauna, tas būs elementārais sods. Zudusī nācija robežojas lielajā tirgu pie kases, nemet viņu novārtā, katrs cilvēks noder ietusē. Pa bungam smeķo, bleķo, dejo, griezies uz stieples, kas asināta karstajās ugunīs. Būs pamešities tādis nojauktajās mājās citā dimensijā. Ar teleporta palīdzību būs izdarītas sūdzības jau citā gadsimtā, un zvanu skaņas mūs modina. Kur tu daudz dosies, nepamet savu dzimteni, ir izvēles situācija apceļot pasauli, un dobjā balss izskan likumiskā kārtībā ar degošu smaidu uz sejas. Lūpas ir sastingušas jau vairākas stundas. Nelaiž vaļā šī intonācijas plūsma, atgādini kaut kādas ciešanas no mozaīkas saknēm. Pret daudzeries tevi vietā lieku. Tēls izkrāsojas spožajās nominācijās par labāko aktiera balvu. Gredzentiņi mērojas spēkiem pirms katras dēkas. Paļaujies uz izdomāto pasaka tēlu kārtīgajos sapņos. Viņi iemūžina savu mīlestību pretī, dodot atklāsmes par laimes sajūtām. Bez jebkādas vainas tu triecies pāri šim tiltam vai izturēs ilgāk gaidītās slāpes, atvērt savu sirdi ienaidniekam, un groži tiek pārauti, ka tu to vismazāk gaidīji. Tas ir nosvērts brīdis jaunām pārdomām. Atgādini man vēlreiz, kurš šeit ir ieslidējis līdz kaklam plūstošajās smiltīs. Kad tu draugu pārdevi par pāris baušļiem no nepareizā vārda, es dzirdu jaunas atklāsmes par nodevības triecienu, kas spiedina uz MPH. Sprēgā dažas liesmiņas uz nobīdītā jumtiņa, dzerot jau pāris dienas tu iekarsti. Pie vismazākā pārmetuma labot nesasmeļamo nav grandiozi, tas ir skarbi. Putnu balsīs vienas zvinkšanas, bet tas jādzir tādā plūsmā. Piedzimst jaunie gariņi, šī būs katastrofa lielā apmērā. Pārsvars rodas jaunā secībā, kaut ko saskaitīt šajos dūmos, un tad dzēšas prāts viņu vilināt iekšā gultā ar neatļauto paņēmienu. Dēkas aizrautās sajūtas atgādina vēja izkaisītās rasas pilītes, bet bez spēka. Tos rāpuļus nav nemaz tik viegli savaldīt, tie lien un lien. Brien dziļāk jānīt purvā iekšā ar izteicienu tevi pirms nāves lutināt, tas ir lollipops.